Un viņa teica, jā, te varētu notikt konferences. Here could be nice conferences for women. Un tad mēs viens otru drusku pazaudējām. And then for some time we lost contact. Un es mēģināju atrast tos telefonus. And I wanted to find her. Es nezinu, kur man kaut kāds, es kaut kur dabūju vienu telefonu. And then I got some un viņa vēlāk pateiks, es vispār zvanīju uz kaut kā citu draudzi, man šķiet. And then I think that it was bet tas bija Hjustonā tomēr. For other church in Houston, not bet not vienalga, tas ir brīnums, ka es viņu atradu. But it was wonder I could find her. Tāpēc, kad, zināt, cik Hjustonā cilvēki dzīvo? Do you know how many tur ir divas Latvijas vienā pilsētā. Two Latvijas live in one 4 city. 4 miljoni cilvēki dzīvo Hjustonā. 4 million people live there. Tas ir Dievs, kas atrod atrod sienu kaudzē. 6 miljoni, 7, oh, Dievs. 7 miljoni. Vairāk kā 3, 3,5 Latvijas. Mīlī. 3,5 Latvijas. Amen. Tas ir brīnums. Tas ir brīnums. That's wonder that I could un, find her. Tā mums tas šis kopceļš sākās lēnām. And then we started to walk together and on this way. It was 8 years ago. Un es saprotu, ka šogad mums Dievs kaut ko nedaudz maina mūsu gājumā. And I understand that this year God is changing something un in our ka walk. Mēs gribas, gads būs atkal kaut kāds savādāks. And I think that next year will be different too. Un šis ir īpašs gads. This is special time, special visi year. Visi tā kā lasa internetos un meklē kaut ko. Because everybody searches in internet different things. Bet mums Dievs runāja. Drusku savādāk, kaut ne tāpēc, ka mums ir bail no kaut kādiem laikiem vai vēl kaut kas. God spoke to us in different way, not because we are afraid of this time. Mēs gatavojamies brīnišķīgām lietām. We prepare Gaza. Ourselves for wonderful things, for feast, for marriage Gaza. Feast. Tas nav kaut kāds bailu laiks. That's not time to be afraid. Vienkārši jābūt pareizā vietā, pareizā stāvoklī. You have to be in the right place and right position. Saistītam ar pareizām lietām. You have to do right things. Un Dievs viņš neko neslēp, viņš visu palīdz. God doesn't hide anything from you. Tāpēc gatavamies šodien, gatavamies savu sirdi slavēšanā šodien. Therefore, prepare your heart for worship today. And then you are going to hear the word which Mary and her team is going to speak. Amen. Hallelujah. Amen. Un mēs varam piedzelties kājās, mēs zinām. Okay, we can stand up. We can stand on our feet because we know God comes where the worshipers meet and when they worship him. Jo Dievs iet tur, kur viņu pielūdz. Mēs Tev pateicamies par šo dienu. Mēs Tev pateicamies, ka Tev žēlastība ir jauna, un ka Tu šodien atklāji savai tautai jauks un brīnišķīgas lietas, savus noslēpumus. Mēs Tev atveram savu sirdi, savu prātu, savus domas. Kungs, lai mēs varam sadzirdēt to, ko Tu saki. Jo mēs nevēlamies šodien, lai mūsu ausis mums būtu, bet mēs nedzirdētu, lai mūsu acis mums būtu, un mēs neredzētu, bet mēs vēlamies ieraudzīt to, ko Tu šodien saki. Halleluja, Kungs, lai slavēs tos vārdus. Tev vienam gods un slāva. Atver, kungs, manas sirds acīs, atver, kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, tevi redzēt. Atver, kungs, manas sirds acīs, atver, kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, tevi redzēt. Open the eyes of my heart, Lord, open the eyes of my heart, I want to see you, I want to see you. Atver, kungs, manas sirds acīs, atver, kungs, manas sirds acīs, atver, kungs, manas sirds acīs, lai varu redzēt, tevi redzēt. Lai redzu tevi, lai redzu tevi augstībā, gaismā tavas godības tronī. Dod savu spēku, dod savu spēku mums būt, kad dziedam svēts ir, svēts ir, svēts ir. Lai redzu tevi augstībā,
svēts ir, svēts ir, svēts ir. Svēts ir, svēts ir, svēts ir, ļauj tevi redzēt. Svētais kungs. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Svētais, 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 ļauj tevi redzēt. Svētais, svētais, svētais. Svētais kungs. Svētais, svētais, svētais. Svētais kungs, nonāc šodien šeit. Ļauj mums ieraudzīt tavas brīnišķīgās lietas, tavas noslēpumus. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Šo mierinātāju, padomdevēju, stiprinātāju. Katru dienu ar mums, kas ir līdz pasaules galam. Kungs, kad mēs lūdzam, lai tu izlej, tu to izlej pēc savu pārpilnības mēru. Kungs, un izlej šodien. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit today, because you pour out on those that ask you to do it. And we ask you pour out your spirit over these people, over everyone. Hallelujah, hallelujah, Tev, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, mēs piepildam savus lūpus ar slavu. Mēs piepildam savus lūpus ar slavu, savu sirdi ar slavu un pateicību. Jo Tev patīk, kad tauta nāk un pielūdz Tev. Kad svin Tev žēlstības gadu, kungs, kas ir jauns šodien. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Halleluja! Netur savus lūpus ciet. Piepildi ar slavu šodien savus lūpus. Un es esmu pārliecināts, ka Dievs piepildīs tavu sirdi arī ar kaut ko jaunu. Kaut ko jaunu, kungs, kas ir šīm pēdējām dienām sagatavots no viņa. Dievvārds saka, ka debesīs nav ne jūda, ne grieķa. Es ticu arī nav ne latvieši, ne krievi, ne amerikāņi, ka visi ir Dieva bērni. Tāpēc var droši dziedāt līdz arī kaut arī krievvalodas, bet mēs varam piedziedājumu, es domāju, ka mēs visi varam tik daudz, mēs zinām. Būģim 5, 5, 5. Halleluja! Mēs dziedāsim!
меняться. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя. Вся жизнь моя, Ты нас освобождаешь. Ты нас освобождаешь, любовью направляешь, огонь в нас зажигаешь. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя, Иисус, лишь для Тебя. Вся жизнь моя. Будем петь, петь, петь с благодарными сердцами. Будем петь, петь, петь вместе с небесами. Воспевать хвалу и славить кого? Иисуса. We will sing. We will sing. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя. Вся жизнь моя, Ты меня освобождаешь, Иисус. Ты нас освобождаешь, любовью направляешь, огонь нас зажигаешь. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя. Вся жизнь моя. Ты великий, Ты прекрасный. Великий и прекрасный, народы все и царства перед Тобой склонятся. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя. Вся жизнь моя, мы посвящаем Тебе свою жизнь, Иисус. Ты нас освобождаешь. Ты нас освобождаешь, любовью направляешь, огонь нас зажигаешь. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя, Иисус, лишь для Тебя. Вся жизнь моя. Перестану славить Тебя. Hey! Будем петь, петь, петь с благодарными сердцами. Будем с небесами воспевать хвалу и славить Иисуса. Аллилуйя! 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 Кунт, мы с
Tev pateicamies. Mēs Tev atdodam visu slavu un godu šodien. Tev pieder vara, Tev pieder spēks. Halleluja, halleluja. Tu piepildi šodien savu tautu ar spēku uzvarēt. Visus apstākļus, visas problēmas, visas slimības, viss, kas nāk par Tavu tautu, kungs. Tu, ka esi kungs Cebots, kas cīnās pret visiem savus tautas ienaidniekiem. Kungs, mēs Tev padodamies šodien. Mēs stājamies pretīm velnam. Mēs padodamies Tev, kungs. Mēs paceļam un padodamies Tev, kungs. Pieņem mūs tā, kā mēs esam. Tu redzi mūsu kļūdas, Tu redzi mūsu nepilnības. Bet mēs nākam pie Tevis, kā pie taisna un svēta kunga, pie mūsu debesu Tēva, kurš mūs nepārstāja mazāk, vairāk vai mazāk mīlēt. Tu mūsu mīli, kungs. Tu esi mūsu mīlējis pirmais. Tu esi tas, kas piepildi mūs ar savu mīlestību, kungs. Un šodien lai Tavu mīlestību. Caur šo vēsti, caur šo vārdu, caur šīm aizlūkšanām, lai Tu var atjaunot, kungs, mūsu emocijas, mūsu dvēseli, mūsu sirds, mūsu prātu, kungs. Halleluja! Halleluja! Kungs, mēs Tev pielūdzam, mēs Tev padodamies. Mēs atdodam Tev visu slavu. Un sakam, runā, kungs, šodien uz mums. Runā uz mūsu sirdīm, raksta uz mūsu sirds plākstēm šodien.
mūsu dzīvē. Ko dēls dar brīvi, tas patiesi ir brīvs. Mēs nākam šodien, kungs, lai katrs iemantot šo brīvību. Tajās sfērās, tajās lietās, kur mēs varbūt šodien vēl neesam brīvi. Kungs, mēs padodamies Tev. Dari mūs brīvs, atbrīvo. Kurā brīvo? Yeah.
Dod slavu viņam.